Sveiki, es esmu Austra Grīnberga, nekustamā īpašuma aģente. Šodien es jūs iepazīstināšu ar fantastisku īpašumu Mārupē, Jaunburtnieku ielā 3. Īpašums atrodas lieliskā lokācijā, 3 minūšu attālumā no Mārupes ģimnāzijas un 6 minūšu attālumā no Spices. Šīs mājas kopējā platība ir 616 kvadrātmetri ar 4 guļamistabām, 3 vanas istabām, kabinetu un atpūtas telpām. Un tas viss atrodas uz skaisti iekoptiem 2400 kvadrātmetriem zemes. Un tagad dosimies iekšā apskatīt. Ja sperot pirmos soļus mājā, tu saproti, ka tevi sagaida kas lielisks. Tā ir gaiša, plaša viesistaba apvienota ar virtuvi. Tādējādi gatavojot vakariņas, var pieskatīt bērnus vai turpināt komunicēt ar viesiem ballītes laikā. Šī ir individuāli veidota virtuve ar kvarca virsmu un augstas kvalitātes sīmenes sadzīves tehniku. Viesistabas galvenais elements ir kamīns, kas ir veidots no ļoti reta Green Forest granīta. Un ja jūs esat kino cienītājs, tad šis noteikti ir priekš jums. Projektors ar iebūvētu skaņas sistēmu kvalitatīviem kino vakariem. Lai pilnībā izbaudītu kino, pietiek tikai nospiest pogu, lai aiztaisītu automātiskās žalūzijas. Pirms es jums parādu savu mīļāko mājas daļu, noteikti ir jāapskata kabinets. Kabinets atrodas pirmajā stāvā, lai nepieciešamības gadījumā var aicināt partnerus uz tikšanos un nav jāiet cauri visai mājai. Kabinetā ir individuāli veidotas mēbeles, un tādas jūs vairs neatradīsiet nekur. Un šī viennozīmīgi ir mana mīļākā vieta mājā. Atpūtas telpa ar džakūzī, kurā sēžot pa logu varēsiet vērot saulrietus, saunu un turku pirti ar apsildāmajiem krēsliem un Swarovski kristāla lampiņām, kuras maina krāsas un jūs varēsiet baudīt relaksējošu gaismas terapiju. Tāpat ir arī atsevišķa virtuve, lai pēc uzkodām un ēdieniem nav jāiet lejā un varat pilnvērtīgi baudīt atpūtas laiku un atslēgties no pasaules. Pēc lieliskas atpūtas ir pienācis laiks naktsmieram. Otrajā stāvā atrodas 3 guļamistabas, viena plašāka par otru. Galvenajā guļamistabā ir sava garderoba, saulains balkons, ļoti plaša vanas istaba ar dubultajām izlietnēm. Ticiet man, par vietu kosmētikai šeit nebūs jācīnās. Trešajā stāvā jūs varat baudīt spēļu vakars ar ģimeni, pārveidot to par guļamistabu vai telpu saviem hobijiem. Visā mājā ir kvalitatīvas parketa grīdas, rekuperācijas sistēma un istabās uzstādīti kondicionieri. Zālienam ir uzstādīta automātiskā laistīšanas sistēma. Mājā ir apsildāma garāža divām automašīnām. Šī māja ir lieliski piemērota gan ģimenei ar bērniem, gan cilvēkiem, kas novērtē plašumu un labprāt uzņem viesus savās mājās. Ja vēlaties uzzināt vairāk par šo īpašumu, sazinieties ar mani!